Labdien, dārgie draugi! Mēs esam Brīvības studijā. Šodien ir pavasara saulstāvība, un neskatoties uz to, mēs joprojām cieņā turām vārda brīvību. Šodien pie mums ciemos ir rakstnieks Māris Rugs. Sveiks, Māri! Sveika, labdien visiem! Pašreiz Māris strādā Saimā, un man ir aizdomas, tu strādā tur tāpēc, lai uzrakstītu mums jaunu interesantu grāmatu, vai ne? Es strādāju tautas interesēs, jā. Nu kā jau mēs sakām, vienkārši strādājam saimā darbs, saimā nozīmē patiesībā, ka tu esi iekšā pie tiem pamata procesiem, jā, kas nosaka katru Latvijas iedzīvotāju dzīvi patiesībā. Jo ja tu izmanto telefonu, ja tu iepērcies veikalā, ja tu brauc ar automašīnu, tad viss šīs cenas, nodokļi un pārējais vistiešākā mērā ietekmē katru cilvēku dzīvi. Un ja viņš arī šeit domā, ka viņam būs pensija un pārējais viss. Tas katrā ziņā Saeimas lēmumi ir ļoti, ļoti būtiski, un darbs Saeimā ir ļoti svarīgs. Es tieši gribu pajautāt tev tavu viedokli par Saeimas efektivitāti. Pašreiz Saeimā ir pārstāvētas 7 partijas, un Saeimas darbā ir 7 frakcijas, un novērojot balsojumus, vienmēr deputāti balso vienādi, balso tā, kā liek viņiem frakcijas vadītājs. Bet, kad mēs kā vēlētāji ejam balsot un liekam plusiņus deputātiem, mēs ceram, ka viņi rīkosies individuāli. Kā tu domā, vai nebūtu efektīvi, nebūtu labāk atteikties no frakciju sistēmas un lai deputāts uzņemtos individuālu atbildību par savu balsojumu, nevis noveltu to uz frakcijas vadītāju? Un arī kāda tad šādā sistēmā ir deputāta individuālā loma lēmumu pieņemšanā? Katrs deputāts patiesībā balso, kā viņš ir devis vērestu, ja pēc labākās apziņas bija interesanti, kāpēc nevar teikt pēc labākās sirdsapziņas, kā vienreiz pārtrauc Smiltāns vienu deputātu jauno, kurš bija sāka savu deputāta gaitu, sāc vērestu, viņš pateica apziņas vietā sirdsapziņu. Viņš teica, jums jāatkārto zvērests pēc apziņas. Nu, te jautājums, kāda ir atšķirība. Ir deputāti, kas balso pēc sirdsapziņas un pēc labākās saprašanas par lietām, un ir tādi, kas tiešām ievēro tikai priekšrakstus. Ja, un ko es gribu noteikti pateikt, ja, kas ir ļoti, ļoti būtiski. Šī Saeima atšķirās no iepriekšējās un vēl no iepriekšējās ar to, kad ir ļoti, ļoti spēcīga nopietna opozīcija. Tāda nav bijusi, tāda iepriekšējā Saeimā nav arī bijusi, un vairs neviens neklanās, teiksim, nav vairs tā, kad visi aplaudē, un Kariņš kaut ko pasaka, visi aplaudē, ja, kaut ko pasaka valdošā koalīcija, visi piekrīt, gandrīz visi. Ja. Tas šobrīd ir pilnīgi cita situācija. Šobrīd ir opozīcija ļoti spēcīgi cilvēki, kas ir kā tāds, nu, ļoti, ļoti nopietni stāv tautas interešu pozīcijā. Pat tiešām, tie nav tikai skaisti kaut kādi vārdi, ja tas ir tiešām reāls darbs, ko var vislabāk redzēt esot priekšā. Un atbildot uz to tavu arī jautājumu par to, ka nav jau gluži tā, ka kāds noteiks katram deputātam vienmēr pie balsojumiem, kā nu viņam jābalso. Ir arī brīvā balsojumi. Ir deputāti paši var izlemt, un kā, jo kā noteikti tā sistēma ir tāda vienkārši izveidojusies, ja ir frakcijas, un frakcijām ir sēdes. Un frakcijas sēdēs parasti apskata jautājums, kas būs nākamajā Saeimas plenārsēdē izskatām, un tad frakcija kopā izrunā viņus un pieņem lēmumu. Un ja tur ir lēmumu nu, viedokļi dalās, ja kaut kādā jautājumā, tad ir arī tādi gadījumi, ja, kad ir brīvs balsojums, protams, arī brīvs balsojums, cilvēks var darīt. Kur ir problēma, kāpēc liekas, ka šādi notiek tik dīvaini, ka visi kā skrūvītes balso par kaut kādu jautājumu? Tāpēc, ka šobrīd ir valdošā koalīcija, un šī valdošā Kariņu koalīcija 2, ja tā var nosaukt Kariņu valdību 2, kas izveidoja, ja, viņi tiešām balso tā kā skrūvītis, ja, tā kā bezdomu robotiņi, var teikt. Ja, to var skaidri redzēt. Un pat pret būtiskiem, nopietniem, ļoti svarīgiem visiem cilvēkiem arī Latvijā, tiešām tādiem nu, ļoti, ļoti svarīgiem jautājumiem. Kur ir medicīna, pensijas, viss pārējais. Ja, tas ir tas sociālais nodrošinājums, ja, mūsu valsts nākotne, ja, kaut vai investīcija piesaist, visi tie jautājumi. Atturās pret šo te nu, varētu teikt, bezdomu balsojumu no valdošās koalīcijas puses. Tā šobrīd ir. Nu jā. Kā tu vērtē, ko jau opozīcija ir paspējusi paveikt pirmajās 100 dienās?
Opozīcija ir ļoti, ļoti spēcīga. Patiesībā opozīcijas līderis, viss šīs opozīcijas līderis ir Ainārs Šlesers, kas tiešām ir ļoti. Un tas nav arī varbūt daudziem pārsteigums nekāds, ja, jo Latvija pirmā vietā, kāpēc visi baidījās no Latvijas pirmā vietā tie valdošā koalīcija? Kāpēc bija lielākais sitiens pirms vēlēšanām tieši ne pa vien citu, bet pa Latviju pirmā vietā? Tāpēc, ka tur ir nopietni cilvēki, kas spēj darīt lietas, ja, tiešām pamatot un profesionāli. Tur ir Vils Krištopans, kas bija premjers, ja, joprojām aktīvi darbojas, ja bijušais premjers, ja, un ministrs, ja, Ainārs Šlesers, arī ministrs, ja, satiks ministrs, ekonomikas ministrs un ministrs prezidenta biedrs, ja, Ramon Petrāvičs, ja, kas ir ļoti cilvēks, ļoti erudīta sociālos un veselības jautājumos. Viņai tiešām iekšēji tas patīk, viņai tas tiešām tā rūpa cilvēkiem ir. Kāpēc to var tā droši teikt? Man ir bijusi privāta saskara visu laiku, ir šīs te privātais kopdarbs, un es tiešām to redzu. Es redzu, kā tas ir, kā šie cilvēki strādā. Un viņa ir bijusi labklājības ministra. Jā, ļoti spēcīga komanda. Jā, 9 mandāti, tas nav daudz, tas ir pat nedaudz. Jā. Un ar tādu jaudu. Un, protams, arī apvienojot ir ļoti, ļoti liela māksla vai politika augstākā māksla, ja tu spēj apvienot cilvēkus ap sevi. Un tas izdodas. Aināram tas izdodas. Jā. Viņš paskaties, ir taču parlamentārais izmeklēšanas komisija pa bankām, pa to kapitālo remontu, ka cilvēki nevar atvērt kontus, ka uzņēmumi ir sarežģīti ar vispār darboties Latvijā šajā situācijā, kā šobrīd ir tas viss saucamais kapitālais remonts. Jā. Cilvēkiem taisa ciet kontus, iesaldē naudu, kaut kur arestē kaut kādu naudu. Viņi netiek klāt pie līdzekļiem. Ja? Un tas ir nenormāli. Un izveidot šo te izmeklēšanas komisiju, kāpēc tas tā ir noticis. Ja? Tas ir liels panākums. Un paldies Dievam, pa laimi, tieši Vils Krištopāns vada šo komisiju, kas arī ļoti būtiski. Jā, piekrītu. Mums drīz iespējams būs jauns prezidents. Iespējams, ka mums būs jauns vecais prezidents. Tu kā cilvēks, kas ir Saimā. Vai cilvēki Saimā apzinās, ka prezidents Levits nav populārs prezidents tautā, un vai nebūtu labāk izveidot sistēmu, kad tauta vēlē prezidentu? Nu, tu jau zini ļoti labi. Mēs jau kandidējām kopā Latviju pirmajā vietā, taču Latviju pirmā vietā ir šī te programmas viens no punktiem, ja tauts vēlēts prezidents. Bez šaubām, noteikti. Un tāpat kā vēlēšanu sistēmas mājiņa, lai būtu vēlētājs, varētu izvirzīt bezpartejiskos un arī, lai vēlētājiem būtu atbildība par tiem cilvēkiem, kas viņus ievēl, nekā tagad apvienotais saraksts. Solīja reformas, visu laiku solīja reformas, pēkšņi cilvēki redz, ka viņi kā nazi griež nost vislabākos, visvajadzīgākos, vissvarīgākos, būtiskos cilvēku, teiksim, nākotnē Latvijā priešlikumus. Jā, šeit īpaši budžeta naktī, kas tagad bija budžeta. Nu, tā budžeta pieņemšanas naktī cilvēku varbūt es atgādināšu, ka no 8. marta uz 9. martu bija tāda intensīva sēde valsts budžeta pieņemšana. Pirmkārt, nenormāli bija tas, ka valsts budžets vispār, kas tas pa premjeru Kariņš, ja? Kāpēc valsts budžets vispār tiek pieņemts martā, pa šī gada budžets tiek pieņemts martā, kam jau būtu bijis jābūt jau pagājušā gadā, ja? vai gada sākumā vēlākais. Ja? Tas tiek darīts tad un vienā naktī. Un vēl interesanti Saimā, kas bija ļoti tā nepatīkami un nedabīgi, ka Ramona runāja par onkoloģijas slimniekiem. Ja? Viņa runāja par zālēm onkoloģijas slimniekiem, par pieejamību. Un Smiltāns ar Kalniņu Lukševicu aizmugurē no tātad apvienotais saraksts jau no vienotību ķiķināja savā starpā. Tur ķiķiņi kaut ko tur smējās, kaut ko tur iesmēja, runā par cilvēkiem būtiskām lietām svarīgām. Viņiem tas kaut kā neinteresē, viņi kaut kā atraud dzīvo. Arī par pensiju jautājumiem, arī Ramona runāja par pensiju jautājumiem. Un pensiju tiešām priekšlikumi, ja, ko opozīcija tiešām piedāvāja ļoti, ļoti būtisks. Ja. Kas pēc tam notiek? Iznāk tāds Edgars Putra deputāts un atklāti ņirgājas, atklāti smējās, ir tas fiksēts, vai ne? Tad var ierakstā redzēt. Ja. Atklāti vienkārši pa kaut ko priecājas, ka noraidīti šie priešlikumi, kur noteikti vēlētāji balsoja par šiem deputātiem, cerot, ka viņi to realizēs. Viņi aizmirst, vēl pasmējās. Ja. Tā notiek. Tā šobrīd ir.
Tā ir, jā, tas nakts balsojums bija fantastisks. Ir daudz jautājumu, vai vispār cilvēki kaut ko tik nopietnu var izlemt naktī, kad ir neizgulējušies, kad vai viņiem vispār smadzenes strādā efektīvi. Un arī otrs aspekts, kādu piemēru Saeima deva darba devējiem, tātad savus darbiniekus var nodarbināt 24 stundas, lai viņi neguļ, lai viņi neēd, lai viņi neiet pie savām ģimenēm, bet pilda kaut kādus pienākumus. Tas ir klaišs cilvēku tiesību pārkāpums, manuprāt, arī. Nu, tas vēl bija viens variants 8. Marta piemeklēja tāpēc, ja, lai atkal tāpat kā afēra 220 miljoniem, ja, kas tagad tieši pateicoties Saeimas opozīcija, tieši pateicoties Ainara Šlesera aktīvai rīcībai, ja, viņi neaizgāja klusām notušēt un gludi, ja, kā to gribēja Mūrniec un Kariņu valdība, visu tā afēra milzīgā 220 un 330 miljoni. Bet šeit šinī gadījumā 8. Martā ieliekot, ja, to sev, vienkārši, lai cilvēki jau nepamana, no 8. Mārts, ja tāda puķu diena, sveic sievietus un tā, ja, un tad it kā tur tāda budžeta pieņemšana, varbūt nepamanīs presa par to, ne, nu, mediji par to neinteresēsies, tāpēc, kad bija tajā afērā, ko es tikko pieminēju, tā arī tika kaut kad pirms ziema, ap Ziemassvētku laiku klusām noslēgt tie līgumi parakstīt, ja, lai atkal viss noklust, ja, viņi tādā reizēm izvēlas tādus datumus, lai cilvēki, nu, neskatītos līdz, nepamanītu, ja, kas vispār notiek, kādi šie lēmumi, nu, tā reizēm. Mēs ar tevi interesējamies par vienu noteiktu vēstures posmu un konkrēti par vienu aspektu Latvijā. Tas ir par nacisma izpausmēm Latvijā. Kā tu domā, konkrēti tu, vai Latvijā pašreiz ir auglīga augsne, lai spētu izaugt nacisma sēkla? Latvijā vairākas reizes bija tāda, jau pirms gadiem bija tāda ļoti nepatīkama tendence mēģināt attaisnot masu Slapkavs. Mēģināt attaisnot Viktoru Arāju, mēģināt attaisnot iesaistīto Herbertu Cukuru. Ja? Nu kā, nu ja tu esi kaut vai šo Slapkavu komandas šofers, ja? Nu teiksim, tikai mazākā gadījumā, tad tu tāpat taču atbild, tas ir tas pats, tad ļoti nopietni noziegumi, ja? Tur piedalies. Ja? Un šādā veidā Salas pils, nu, koncentrācijas nometnes nozīme mazināt, tas ir ļoti, ļoti nepareizi, jo šie, piedošana, šie divāni vēsturnieki, viņi sēž divānā un kaut ko tādu raksta, skribēja, ja? Pēc pasūtījumas pieļauj. Ja viņus ielikt šādā Salas pils nometnē pašus, ja, un viņus paeksperimentēt viņiem medicīniski, un tad viņi dziedāt citu dziesmu pilnīgi. Tagad viņi runā gudri, jā, tur tas, tur kas tur, jā, un kā tur mēģina attaisnot šo, un tas ir amorāli, un to nedrīkst darīt. Jā. Un vēl parasti sabiedrības šķelšanā, rīdīšanā, kā mēs atceramies, bija vakseri, antivakseri, jā, tie, kas tic Covidam, tie, kas netic, arī tāds absurds, jā, kā tagad tai Grētai piešķir teoloģijas doktora grādu Helsinku universitātē, doktora grādu Helsinku universitātē, kas ir absurds, ko tas nozīmē, kā tad ir nonākusi tik tālu universitāte, kāds reputācijas kritums līdz ar to, jā, kam tu tici zinātnei, vai tu tici sabiedrības sašķelšanai, vai vienkārši tici, kad ir cilvēki jārīd vienam pret otru, ir šis te fanātisms un šī sabiedrības šķelšana, kas ir ļoti, ļoti būtiski un bīstam faktori, jā, kas radikalizē sabiedrību, un tad ir šādi asni izaugi, jā, tādi nacismu un neonacismu un pārējie, jā, ir tā. Jo tagad uz notikumiem Ukrainā, tas fons, viņš, manuprāt, ļoti stipri ietekmē mūsu sabiedrības dzīvi. Ļoti daudz mēs redzam saukļus, ka ir rašisms, tas ir atsauce, nu, saprotam uz ko. Un es, piemēram, neredzu, lai kāds no valdības mēģinātu šo starptautu naida uzplaukumu mazināt. Viņi pagaidām stāv malā, paldies, ka vismaz pagaidām stāv malā, nevis kurina. Vai tu to redzi, šos procesus? Nu, tu atceries arī, taču jau bija pirms tas, ko mēs tikko runājām, ja Covid laikā bija jau tad jau centieni rīdīt sabiedrību savā starpā, jo tas jau bija jau pirmais, ja tāds vilnis, ja, ko arī, ko veic Kariņu valdība patiesībā. Nu, apsaukājot tur cilvēks, ņirgājoties pa viņiem tiem, kas gribēja savu brīvu izvēli, ja, paust, kas cilvēku tiesības, kā Levits ņirgājās, ja. Levits, tas pats cilvēks, tu pa prezidentiem jautāja, ja, cilvēks, kas nenoņem cepuru Latvijas himnas laikā, ja.
šis cilvēks tagad viņš atkal grib būt prezidents, jā, nu kuri jābūt dīvainam, īpatnējam, nu pilnīgi savādam, lai tādu cilvēku vēlētos kāds redzēt nākamos 4 gadus pa prezidentu, jā, kurš pasaka, beidzas tavas cilvēktiesības kaut kāda, nu vispār, jā, kur sākas, piemēram, šī Levita untums, jā, piemēram, ka viņš ir izdomājis, jā, ka tagad visiem būs jādara tā, un ja tu to nepakļausies viņam, tad tavas cilvēktiesības beidzās. Nu, tā bija tie vēstījumi, pilnīgi nenormāli. Un ja tu runā par nacismu un neonacismu un tā, nu tad kas tad tas ir? Tas jau ļoti, ļoti līdzīgs, gandrīz kopējot. Es arī to redzu. Nu, bet Levits ir no tās pašas mūža brālības, no tās pašas korporācijas sektas, kur bija tāds viņa tādi cilvēki, kas Adolf Šilde, ja, kas Latvijā bija iesaistīts šajos te masu noziegumos, ja, un viņš Levits bija tajā organizācijā, skolojies pie viņiem, nu viņam šī domāšana šāda veida nākārā, ja, tagad. Nav nekas neparasts. Paturpinot šo tēmu, kāpēc koalīcija un, ja es nekļūdos, arī ZZS tik ļoti pretojas, lai tiktu izveidota komisija, kas izmeklēs COVID pārspīlējumus, ja nu, neizmantosim vārdu noziegumus, COVID pārspīlējumus. Kāpēc visi balsojumi ir pret komisijas izveidošanu? Nu, tur ir tā, tur ir drusku vēl priekšvēstur tā, ka mēs mēģinājam visu laiku, Latvija pirmā vietā deputāti iesniedza vispirms jau deklarāciju pagājušā sesijā, ja, kas bija rudens sesija šīs saimas, iesniedza 6 reizes vai pat 7, ja, iesniedza tikai izmainot dažus tur, nu, lai var iesniegt visu laiku, ja cerībā, ka pieņem šo deklarāciju, ka nobalsos par Covid kļūdu un pārspīlējumu atzīšanu vismaz, ja. Nu, šie cilvēki, kas tur sēž saimā, kuri pat nebija iepriekšējā saimā pārsteiguma veidā, tā kā laikam balsojot pēc tā, kā viņiem liek, ja, viņi to noraidīja. Ja, nu, nesavācāmies pietiekam daudz un balsu. Šajā gadījumā ir, lai izveidotu izmeklēšanas komisiju, vajadzīgs 34 balsis. Ja pietrūkst kaut vai dažas, ja, nu, tad īsti nevar izveidot šādu komisiju. Ja. Un šī gadījumā tiešām, nu, es neesmu tajās sarunās piedalījies, bet es apmēram zinu, ja, ka nu, no ZZS ir daži cilvēki, ja, kuri kaut kādā veidā negrib šādas komisijas izveidu. Un tad ir jautājums, ja ZZS bija opozīcijā taču pagājušā saimā, tad kur ir problēma, tad kāpēc šie cilvēki, vai tad viņi paši identificēti daži to, ka viņi būtu arī līdzvainīgi vai varbūt piedalījušies tajās nenormālajās 666 miljonu, ja, gultu, nu, vispār tajās zelta gultu pirkšanā, ja. Ja, tur tā summa 666 tūkstoši, ja, pa vienu gultu. Ja. Tur miljoni aizgāja kopā visā šajā te Covid afērā. Ja. Viņi miljoni tika aizpludināti. Mēs par to, tas ir vienkārši neaptveram, ja, uz nodokļu maksātāju, uz visu Latvijas cilvēku rēķinu. Viņi un Pauļus ceļu īpašums, ja, savu ogrē, kur tur, ja, un vispār, ja, un dzīvo tādu netraucē. Kāpēc? Tas taču ir būtu pienākums obligāti to izmeklēt, ja. Nu, mums ir tikai 9 mandāti šajā saimā, nu, acīm redzot, vēlētāji varbūt, kas noticēja tādam apvienotam sarakstam, viņi un pārējām, varbūt, nu, kas tur partijas ir, ja, nu, viņi vienkārši varbūt tagad saprot, ja, ka tomēr, nu, tas nebija pareizā izvēle vēlēšanās. Jo, ja būtu vairāk balsu, viss ir aritmētika, viss ir parastā politikā aritmētika. Ja tev pietiek tik daudz balsu, tad tu var to darīt. Ja tev nepietiek tik daudz, nu, tad īsti nav, ja, nu, tad drusku bremzēs. Bet, nu, cerība ir, un varbūt, ka pārdomās šī daži cilvēki, ja, varbūt, ka pārdomās un izveidosim šo komisiju, būs pietiekams skaits šajā saimā balsu. Lai izveidot. Nu, cerēsim, ka tā būs. Jo tas ir nepieciešami izmeklēt šo te COVID afēru, jā, vai pat teikt, COVID noziegums ir būtiski. Es gribētu piebilst, ka aprīlī Rīgā notiks pikets, kura mērķis ir pievērst uzmanību uz COVID laika pārspīlējumiem. Un šajā piketā piedalīsies cilvēki, kas toreiz noticēja valdības solījumiem, noticēja tam, ka vakcīnas ir drošas un tagad viņiem ir veselības problēmas. Piketā piedalīsies arī cilvēki, kuru radinieki nomira pēc vakcinācijas. Ļoti gribētos, lai atnāktu kāds koalīcijas deputāts vai kāds epidemiologs un pastāstītu tiem cilvēkiem, cik ļoti tās vakcīnas bija drošas ne man, antivakserim, bet viņiem, kas noticēja jums. Māri, liels paldies, ka tu atnāci pie mums uz studiju. Paldies, ceru, paldies, ka atnāksi tev vēl, jo šī tēma viņa ir neizsmeļama. Darba daudz, tiešām. Paldies, paldies visiem, paldies.